Pula, arhitekte. Galvenais tāds telpas uzbūves princips varbūt būtu tas, ka es cieši turos pie tā, ka tādai arhitektūrai būtu jābūt vienotai ar iekārtojumu vai interjeru. No telpas uzbūves viedokļa, ka tas nevarētu būt kaut kas dekoratīvs iekšienē, pavisam cits ārpusē. Līdz ar ko, zīmējot mājas, es jau paralēli domāju arī par dakšiņām, ar kādām tie cilvēki eventuāli varētu ēst. Ar tām sajūtām, kas atnāk uzreiz, viņas gribās pēc tam pārbaudīt. Iespējams, ka atgriezīsies tādā pašā pirmajā iespējā vai pirmajā idejā vai kā, bet noteikti ir vērts izstaigāt to ceļu, jo man liekas, ka tādu veiksmīgu lietu vai vismaz veiksmīgu arhitektūras projektu pamatā ir divas lietas. Viens ir tā radošā daļa, iztēle, iedvesma, galā aizrautība ar to visu lietu un kā tu to dari, bet otra puse ir vienkārši disciplīna. Pielietot tās kaut kādas zināšanas, kas tev ir un darba prasmes, lai pārbaudītu to savu iedvesmu un galā arī, lai radītu reālu produktu. Man ļoti svarīga tīrība, jo mēs zinām, ka sākumā ir ļoti daudz idejas, un tās es arī domājot par kādu objektu staigāju un krāju tādās mapītēs, vai ne, to aktuālo lietu, kaut kādu, kur es tad savācu visas tās idejas un galā tehniskos datus un tam līdzīgas lietas. Bet tad nāk viens brīdis, kad no tā visa patiesībā jātiek vaļā un jāsaprot, kas ir galvenais tajā lietā. Tas ir tas tikpat svarīgs, cik vākšanas process, tikpat svarīgs un arī tas attīrīšanās process. Jo es domāju, ka vispār diezgan slikti ir krāt savas vecās idejas. Tas kaut kādā veidā man liktos, ka ierobežo to, viņa vēl vairāk viņās rakāties. Kā tad man tur bija, ja? Tad kaut kādā aizpagājušajā projektā. Lai es strādātu, man vajag tīru telpu patiesībā, kur tad es varu ar kaut ko aizpildīt atkal. Un es ļoti negribētu, lai tās ir manas vecās idejas, ar ko es viņu aizpildu. Andrim Kronbergam ir liela, es gribētu teikt, nenovērtējama nozīme manā dzīvē. Es viņu saucu par savu otro tēti, jo pirmkārt viņš bija tas, kāpēc es vispār izdomāju kļūt par arhitektu. Kāpēc es saprotu, arhitekti ir baigi foršie džeki, man to vajag. Tad Andris man ilgi neņēma darbā projektēšanas birojā Arhis, uz ko es, protams, ļoti cerēju. Un kur es gribēju strādāt. Ja, bet viņš man vienmēr teica, lai es vispirms izmācos kārtīgi. Darbs Arhī un pie Andra ir iemācījis man pilnīgi visu, ko es māku un ko es lietoju. Faktiski ļoti daudzus gadus, gandrīz visus gadus, ko es tur nostrādāju, un tie ir 11 gadi, es dažādās kārtās zīmēju lidostu. Sākot ar to, kad es biju knapi no universitātes, sāku strādāt Arhī un sāku pildīt viselementārākos darbus, beidzot ar to, ka pēdējās kārtās es jau vadīju tos autoru uzraudzības darbus lidostā. Un tas bija tāds liels un ilgs projekts, un kā es vienmēr smejos, ka man līdz tam brīdim bija ārprātīgi iespējīgs, bet neinteresants portfolio, jo tur bija tikai lidosta pirmā kārta, otrā kārta, trešā B primkārta, un neviens, kā saka, no malas lasot, nesaprot, par ko ir stāsts. Kopš man ir sava prakse, es vairāk nodarbojos ar privātu mājām un privātiem objektiem, kā arī ar nelieliem sabiedriskiem objektiem. Šis ir viens no piemēriem tā sauktajiem ātrajiem projektiem, jo veikala saimniece Dita ir
ašā meitene, un līdz ar to termiņi vienmēr ir ļoti saspringti. Šeit termiņš bija mēnesis. Šis veikals ir pēdējais no Taste Latvija veikalu sērijas, kas ir vairāki pop-up veikali dažādos Latvijas iepirkšanās centros. Taste Latvija koncepta ideiskais pamats ir dažādi labumi, ko var iegūt Latvijas mežos un laukos un dārzos. Ja iepriekšējos veikalos tās bija ābeļu un rudens ražas motīvs, tad šeit tas ir medījums, ko iegūt mežā un pēc kuram skriet pakaļ un kuru iekārot. Kādas laimīgas sakritības rezultātā Pāvilosta ir mana otrā dzīvesvieta. Es tā domāju, kāpēc man tā Pāvilosta tā patīk, un es domāju, ka šeit ir viss tāds patiesāks un tīrāks. Tā galva pamatlieta ir laivu būve, veco laivu būve, un kafejnīcai Laiva blakus ir laivu būves birojs, kur džeki sēž un reāli pie kompjiem zīmē un taisa modeļus darbnīcā priekš koka laivām. Un kafejnīca ir vienkārši tāds varbūt vienkārši tā kā papildus, radās kā papildus vienkārši tāda, lai pašiem ir kur pasēdēt un draugus uzaicināt. Laivas vajag kaut kur novietot, tā tad ir nepieciešama osta. Un tā tālāk šie visi objekti ir apvērpti ap to veco laivu būves tradīciju. Esošajam konteineram tika pievienots vēl viens konteiners ar ostas recepciju. Likās, ka vajag tādas smalkas detaļas, ja tas konteiners pats pa sevi ir tāds ļoti vienkāršs, ka vajag to detaļu smalkumu un vajag to grafisko valodu ielikt visā tam iekšā. Kā arhitekts es strādāju faktiski viena, radot to sākotnējo ideju, bet tālāk man nepieciešami noteikti mana atbalsta grupa vai mana sapņu komanda, kurā bieži ietilpst Kirills Kirasīrovs, kurš ir zīmējis arī šo brīnišķīgo grafisko zīmi. Faktiski, varbūt viņam tas nebija ar pirmo piegājienu, bet, kad es ieraudzīju to zīmi, tad es viņam uzreiz teicu, jā, Kirill. Man ir lielisks palīgs, Ģirds, kurš ļoti labi māk visu uzzīmēt, ko es esmu izdomājusi. Bet pārējos cilvēkus es parasti pieaicinu, atkarībā no projekta izmēra un nozīmes lieluma, idejas, kas tādī projektā nepieciešama. Mazākos objektos ļoti daudz kopā strādāju ar jau pieminēto Kirillu, grafikas dizaineru, un ļoti daudz ar Ediju Grunsbergu, manu celtnieku, kurš ir pilnīgi ģeniāls džeks, jo saprot no pusvārda, ko es esmu izdomājusi. Man pie dzīvības tur manu draugu un līdzgaitnieku paveiktie darbi. Vai tā ir Ieva, kas izdod vienreizēju grāmatu, vai Māris, kas nobrauc Dakāru, vai Anse, kas dziesmu svētkos nodzied Sasala Jūriņa, vai Mārtiņš, kas uzzīmē tādu interjeru, kādu es būtu pati gribējusi uzzīmēt. Valds, kas uzbūvē laivu, vai mani draugi arhitekti, kas zīmē un būvē tādas mājas, par kurām var tikai sapņot. Un arī mana mamma, kas Eiropas parlamentā izsits līdz pašai augšai, lai stāvētu un kristu par Latviju. Es tā lepojos, ka man ir tā laiva apsies, ar smuki izskatās, ne? Uz mašīnas tā neizskatītos, uz mašīnas nepienākās vienkārši, ja es uzliktu numuru Brigita. Bet laivai viss pa šteksiem.
ka viņi ir tādi lieli un klusi ar to motoriņu. Oh.